atbraucu uz dārzu. Šodien ar Miju kopā. Vēl telti nelikšu, pagaidīšu, ka tumšu paliks vēlāk. Bet es atstaigā apkārt. Negribas kaut kāds bazarus dzēru šiem cilvēkiem naktī veikt. Tā, ārā ir. Šobrīd 12 grādi ir ārā. Nu, ko, Mija, šodien paliks ar tēti kopā teltī, ko? Ja? Tev līdzi ir paklājiņi divi putu, tad ir tava vietiņa mīkstā un vēl dvielītis. Un, ja vajadzēs vēl kaut ko, to saritināsim, ja tu salsi, ja? Princesīte. Plāns ir izmantot jungle bag vasaras guļam maisu. Viņam reitings ir 7 grādi. Vispār baigi zemais, es gribu to tiešām pārbaudīt. Tad viņš ir baigi krutais. Un kopā, ja gadījumā paliks augsti, tad es lietošu laineri. Bet sākumā bez laineri, es gribu redzēt. Cik realistiski ir tā temperatūra, kas viņam ir uzrakstīta virsū. Ja piemēram, nav tilusam, tam rudens guļam mēs esam bija diezgan precīzi uzrakstīts. Nu, es nezinu, kā ir pie tiem 2 grādiem, kas viņam rakstīts ir, vai 3, kas viņam tur ir. Bet pie 5 varēja ir bija ok. Tas ir runājot tā, ka tev ir tikai termotērps plānais virsū un zeķis un viss. Nav nekādas tur divas kārtas termotērpu un vēl nezinu kas. No, tā kā testiņā šodien būs jungle bags. Mazais gulītis. Superīgi. Yeah. Nu, ko drīz jāliek telci? Jā, paliek tumšu. Super. Nu, ko, telci ir gatava? Un tad jāiekārto iekšā. Jā, nemīju. Jā, meitenīti, kopā būsim telti, jā. Cāk. Mijai būs divi slāņi ar šitādu putu materiālu. Un vēl viņas vietiņa mīkstā. Eko. Un pāri vēl dvieli sāk, sunītim vietiņa ir ierīkota, jāņem paklājs. Lai piepūšās, ka mazais gulītis un lainerīts. Yeah! Nu ko, Mija? Jākrāmē iekšā pārējās lietiņas, ne? Jāuztais vakariņas un tā, un tad būs jāiet gulēt. Tagad ir militārais režīms, sarkano gaismu. Kā, lietutiņš kaut kāds sācies arī. Jāsanes iekšā, ko var samest. Soma. Jāskatās, kas lācītiem vēderā. Tāds moki rakstiņi. Dimanta formas. Izmēri viņam arī, man liekas tādi paši kā nav tilusam, plats tāds, un viņam galā ir rekur feisam, vēl var uzlikt bagnetu pret moskītiem. Forši telīti ārā ir jāguļ, piemēram, keponiņu uzvots, lai no sejas prom un visu, un dzīvo. Forši fiška, jo šitais ir guļamais, viņš tā kā paredzēts ir arī džungļu klimatam, ķipa, kur visādi tur moskīti un tīri piri. Viņam ir antibakteriāls arī tas materiāls, lai tur no tā mitruma nepūst. Tāds interesants guļamais viņš. Snugpak Jungle bag. Re, kur ir atsevišķi rāvies leidzies, kur var noņemt to bagnetu nost. Un tad viņi var tā sarullēt. Ā, nē, šim modelim, vecajam modelim bija tā, ka bija jāsarullē, un tad bija tādi šņurīts, ar ko acien šitam viņš noņemās pilnībā līdz stūrītim. Un tad šeit stūrīti ir kabatiņa, kur viņi sapičkā iekšā. Sabāž iekšā, viss viņš tur dzīvo, viņš vairs netraucē, viss pilnīgi. Tikai, ja būs augsti, tad es ņemšu laineri. Tāds plāniņš, nu ko, laikam jāuztais ir ēst. Pienācis laiks pārslēgties uz militāro režīmu. Tā, es izdomāju, šitos somas vēl palikšu Mijai apukšā zem virsū uz šitiem. Tā somas vēl bezjēdzīgi stāv ārā, viņa ir bieza, riktīgi tāda brezenta, no divām kārtām mīksta tāda, vēl celefāns iekšā. Viņam būs riktīgi mīksta tāda vietiņa. Super gultiņa Mijai būs. O, super. Jātais ir roltons, bet ir viena problēma. Man liekas, es neesmu paņēmis līdzi karoti. Es nezinu, kā es roltonu ēdīšu. Jāpameklē varbūt somā, tomēr ir kaut kur. Mija, nāc iekšā. Nāc iekšā. Vietiņa, tev te ir vietiņa. Šķiem te paliec, paliec. Čučiņā. Čučiņā tu tālāk nekā pa tādām netīrām kājām. Ui, kāds to netīrs kājas ir, ak dievs. Ai. Ak, dievs, Mija, fuj! Jo nes vainīgi, meitenīt, jā, tikai nebāzies man te klāt gan. Notīrīsim tev ķepiņas kārtīgi visas, pirms tu kāps iekšā, savādāk man te visu melnu uztaisīs. Ne, jau nomazgā ķepiņas tev jānotīra. Ko sunītim ķepiņas ir tīras, jā? Bet uzliksim tev
ir suvielīti, varēs čučiņāties. Bet centies turēties te uz vietiņas, ja, ar nadziņiem. Pēc taisīs roltoniņu sev, ja, un ēdīs ar pirkstiem viņu, okei? Okay? Jo, man pilīt, laba meitenīte. Ārā pagaidām 12,5 grādi. Baiga forši, ka augšā ir zari. Viņš tā kā papildus man jumtiņš tev ir štelts. Reku lukturiem pirmā gaisma, otrais režīms un trešais režīms. Jop, cik ar ārā. Riktīgi tāli vēlāk tāds prožektors. Nu, riktīgi spilgti. Riktīgi jaudīgs. Tas koks diezgan tālu ir. Neko tam galot un var redzēt, kas te notiek mums. Jo, tu līdz jau vārīsies. Man patīk jaunais lukturīts, jo viņam arī vēl tāda fiška, ka viņam tas mazākais uguns, kas ir, viņš ir tiešām maziņš, kā tos tuvākos priekšmetus var apskatīt, ko tev vajag. Jo tam oranžējiem tas tuvākais ir stiprāks. Bet, nu jā, tas trešais režīms, tu līdz tās vienkārši. Wow! Līdz pat galam, re, kur var dārza aizspīdināt. Super! Vēl tulītās būs. Lietutiņš arī sāk stiprāt klīt. Esam tieši uzvārījis superīgi. Lietus līst jālien iekšā. Čau, sunīti! Kopā ar sunīti savu mīļumiņu, jā. Ja aizdomā, ar ko ēst to roltonu, jo nav... Karotas līdzi. A, kaut kā. Vai ne, Mija? Jo, čučenīte mana mīļā. Tūlīt tās aiztaisīšu ciet. Jāpārģerbjās. Vai da. Sunītim uzliku jatku savējo virsū papildus, lai sildās. Un man ir termotērps. Šoreiz šis termotērps. Šis pat ir cidējs, viņš ir plānāks nekā man tas, kas man bija pagājušreiz. Bet viņš ir, nu, viņš ir apspīlētāks krietni. Tie pirmajā kārtā jau viņi apspīlētāk, jo labāk. Bet tur ir tā fiška, kad tad viņš novada tos sviedurs uz termotērpu un to termotērpu iztvaiko. Un tad tev nav augsti. Ja no ādas iztvaiko, tad ir augsti. Tur tā fiška ir. Bet nu, tas ir it kā biezāks, bet viņš ir brīvāks. Pagaidām te iekšā diezgan silti. Tie vēl mīja ir. Varbūt es kādu ventilāciju no tām atvēršu vaļā. Pagaidām varbūt augšējo, lai papildus nāk gaisa iekšā. Vēl neesmu izdomājis, ar ko to roltonu vajag apēt. Nezinu. Pagaidām ir ļoti silti. Nu, lietus līst. Okei, okay. Bye-bye, tiekamies vēlāk. Tikko kā kaut kāds 15 minūtes ņēmos, un visa telts iekšpusē bija pilna ar šādiem sīkiem kukainīšiem. Kā tāds vabolītis, un viņas smirda tā kā kaut kāda ēteriskā eļa. Nākamreiz neturēšu tik ilgi vaļā. Te zem kokiem laikam viņam pēgais tus ir. Tur vienkārši miljardiem viņa uz otrā slāņa ir. Bet nu te iekšā arī bija kaut kādas, es nezinu, 50 gabalas. Es neko citu nevarēju izdomāt, kā ēst roltonu vienkārši ar rokām. Nu, principā vienkārši pagaidīt, ka viņš tādā temperatūrā, ka viņi var vienkārši tā smelt. Iekšā. Ņem, ņem, ņem. Jā, karsts vēl. Baigi viņa mutē nekrīt šķidrums tikai līst. Ha-ha, re, kas man ir. Es domāju, ka man nav līdzi. Šitā būs mana karote. Kārtīgs rempo un azis. O, super. Nu, patīk, viņš super viegls. Liekas, ka tāds milzenis tādu nesāt līdzi. Vienkārši tādu gramīlu, bet īstenībā viņš svar tā kā parastais mazais virtuves nozīts. Apmēram, tas ir to koku roku tur. Baig vieglais šitais. Okei, okay, aiziet. Izdzīvošana. Normāla štela. Ārā 12 grādi. Sākumā man bija riktīgi silti gulēt arī bez gunamais, vienkārši virsū. Un vēl jau nav vēls, 11.22. Bet tas sāka palikt tā vēsāk, jo tas sāka vilkt, jo ka vēsumiņš jālien iekšā. Materiāls iekšā arī tas maiks, mīksts. Viņam arī kabate ir iekšā, arī kur īpaņu veidā var kaut ko ielikt iekšā. Nu, viņš tāds pats kā nav tilus. Pa lielam. Nav tāds pats, bet izmēra ziņā.
materiāls savādāk. Šitais arī tāds ūdens atgrūdošais materiāls. Šis tieši paredzēts, ka uz viņa arī var nedaudz arī uzlīt. Čipa lietus virsū. Bet no šitiem platiem guļamaisiem ir tā, ka, ja ir riktīgi augsts laiks, tad labāk ir vai nu kaut ko piepildīt viņos iekšā, salikt drēbes, vai arī viņus aplocīt kaut kā šitā, te, lai mazāk vietas, lai mazāk gaisa, ko sildīt būtu. Vienkārši tā ātrāk var sasilt. Tā, jāpaguļ. Redzēs, cik vēlāk būs grādi, pagaidām nekrītās, 12 grādiem stāv. Es jau cerēju, ka noies līdz kādiem 7, es gribu redzēt, vai šitais gulītis tiešām vēl uz tiem 7. Nu, uz 12 izskatās, ka viņš būs ļoti labs. Tad jau redzēs, tikai jau redzēs. Yeah. Tā ārā ir 11,5 grādi. Sunīts, čučiņā. Labi, meitenīti. Man guļamaisā ir silti un forši. Visi kārtībā. 11,5 grādiem gulītie visi normāli. Zemāk nekrīt, karoči. Tas ir zemākais, cik temperatūra ir nokritusies. Bez nekādiem laineriem var esam pārsteigt sašties. Mazais tik labi, jo tas pelēkais guļamais. Man jau bija tā, ka pie 15 grādiem es viņā salstu. Kaut gan viņam reitings 11. Nu šitam reitings ir 7. Es gribētu redzēt pēc 7, kā viņš uzvedās. Par laineri viņš došiem vispār būtu. Kaut kāds super siltais, tas visu jāizpēta ir. Riktīgi jāizpētas rudens, cik viņš tālu aiziet bez lainera un šitais arī ar laineru, cik tālu aiziet un bez. Jau uzzinu, cik reāli tas laineris grādus vedu piedot klāt vēl un tā tālāk, kā ir gulēt tālāk. Peace!